Sveiks, Kārli! Čau, Edgar! Klausies, šodien visi gaida ziemas motociklus, kvadraciklus, kvatras. Un ko es? A tu ko mums te esi izstādījis? Nu, tu zini, pirmkārt, nu tās ziemas, es domāju, ka visi zini, kādas mums ir beidzamos gadus, laikam piecus. Tas ir viens. Otrs ir tas, par ko, ja nemaldos, mēs tieši plus mīnus pirms gada runājām, kas ir jādara vasarā, jāgatavo ragavas un kas ziemā pareizi rati. Nu tad sākās gatavošanās nākamajai motociklu sezonai. Mūsu īstenībā diezgan palielais birojs šodien ir kļuvis strauji mazāks, jo mums ir parādījušies trīs motocikli. Par ko tas liecina? Par to, ka cilvēki skatās uz priekšu, acīm redzot, nedaudz sekojot arī mūsu padomam par to, ka šādas te lietas vajag gādāt nevis marta otrajā pusē vai aprīļa vidū kaut kad, bet principā, ka tam pasākumam jāgatavojās laikus. Nu tad te ir trīs klienti un īstenībā šie nav vienīgie, man šķiet moči, ko mēs vēl šajā gadā piegādāsim. Katrā gadījumā šie ir tie, kas ir jau šobrīd atnākuši, kā saka cilvēki tos laikus saņems, būs iespēja sagatavoties pilnībā pavasara sezonai, lai pavasars sāktos nevis ar eļas maiņām un visām pārējām lietām, kas, un vēl visādiem sīkumiem, kas varbūt būs piemirsušies, bet tieši ar to, ka pirmajā dienā, kad varēs, uzkāpjam uz moču, piedarbinam un aidā dzīvē. Un te mums ir trīs dažādu klientu, trīs dažādi, un ne tikai pēc ražotājiem, bet arī pēc savas būtības atšķirīgi motocikli. Tieši tāpat arī dažādam maku biezumam, jā, sākot, teiksim, ar šo motociklu, kas izskatās ļoti, ļoti smuki un interesanti, un, manuprāt, nu, pietiekam tāds, lai uz to atskatītos, jā, un tad īpat laikā īstenībā tā cena tam motociklam galīgi nebija nemaz tik ļoti liela. Šis mums ir BMW, kā redzam, tas ir stipri atšķirīgs motocikls no pirmā, te ir vesela haudze ar kastēm, ir paredzēts, kā ar to var braukt ļoti tālu, es pieļauju iespēju, ka ir diezgan ērti arī. Te mums ir virsū pa šitādu somu, kur visu kaut ko varam sakrāmēt virsū. Un vienmēr sakot, šis viennozīmīgi ir citādāka veida motocikls nekā otrs zilās krāsas motocikls. Ja nemaldos, šis ir enduro. Ko tas nozīmē? Goda vārds nezinu, no kādas nojausmas, bet acīm redzot, cilvēks, kas pērk, zina, kāpēc pērk tieši šādu. Un tas ir īstenībā pats galvenais pērkot motociklu. Zināt, kāpēc mēs pērkam tieši šo un tieši šādu. Mums tuvojās Ziemassvēt, kā redzams, mums ir eglīte. Pagaidām neizpušķot, un tie ir simboliski, nu, vairāk vai mazāk varētu teikt, zem tās eglītes viens no klientiem ir īstenībā nolicis sev šādu, te kā viņš pats pajokoja Ziemassvētku dāvanu. Šis mums ir DKV motocikls, un, nu jā, tā ir Ziemassvētku dāvana, ko viņš arī pats teica, viņš saka, būs ļoti daudz laika man līdz pavasarim atdot, lai visu sadara tā, kā arī pavasarī smuku uzsēžos virsū un vienkārši braucu. Uzņēmums DKV kādreiz mums ražoja gan automašīnas, gan motociklus, un aizmugurē mums ir četri riņķīši, ko liela daļa pareizi sazīmēs kā Audi zīmi. Tad, nu, lūk, DKV bija viens no četriem uzņēmiem, kuriem apvienojoties sākumā izveidojās Auto Union, nu, un vēlāk tas jau pārtapa par Audi. Tā kā nosacīt varam teikt, ka mums ir pilnīgi oriģināls Audi motociklus šobrīd. Tas ir 54. Gadā ražots ar veseliem 11 zirgaspēkiem, kas droši vien neizklausās daudz, bet es domāju, ka priekš šīta motocikla masas, es domāju, ka būs ok, ļoti ātri nekur ar to neaizskriesi, bet tāds arī nav mērķis. Un ja iepriekšējie divi motocikli mums ir pirkt skaidru un gaišu principā, nu, ikdienas braukāšanai, tad šis gan ir vairāk, nu, no vienas puses tā kā kolekcija, un no otras puses, protams, ka tas tiks izmantots arī braucieniem, bet tas būs tāds, nu, vairāk arī tā kā ar oldtimer mašīnām, ka tu reizi nedēļā iekāp un tā smuki nevis kaut kur triecies, bet smuki peldi. Nu, tad šeit būs diezgan līdzīgs stāsts par to, ka tas ir, nu, jā, tāds. Vairāk dvēselē, ne ikdienas lietošanai. Man arī gribējās iekāpt kadrā. Nu, reku, es arī uzkāpu uz šīte aparāta. Jūs zināt, nu, reku, par tiem močiem tas ir skaidrs, tie ir aizies, kā teikt, un nu, pa viņam varbūt neatcerēsies. Bet šī rotaļlieta, nu šī rotaļlieta tiešām sildīs sirdi. Tas ir kolekcionāru aparātiņš. Tātad es priekšā, cik viņš ilgi jau ir nodzīvojis. Un ja viņu paglabā un vēl pastumi un kaut kur apklāja, lai viņš put tālāk un vēl kārā pēc kāda laika. Jūs zināt, es arī esmu kolekcionāru dvēseli. Paskatījies uz manu sienu ar numurzīmēm, kā teikt. Un tas ir. Tā ir vienkārši odziņa. Tā ir rotaļlieta, spēļu manta lieliem bērniem. Mēs visi esam lieli bērni. Lūk, un iepriekšējais īpašnieks mums mocītim iedeva šitādu paku ar papīriem.
Nu, skaidrs, ka tā ir tā pievienotā vērtība. Te ir nu, dažāda informācija, ko viņš ir vācis dažādā laika periodā par šo te DKV brīnumu, kā teikt, kur tur vēlāk te kaut kur ir interesanti, ka mums ir kaut kādas cenas D-markās, tālāk kaut ko te sašķirojot, nu, fotogrāfiju, galeriju, tie kaut kādas izdrukas vai no žurnāliem kaut kādi, kā teikt, izņēmumā ārā. Atved arī mapīti ar rēķiniem, kas ir principā datējās no kaut kāda rekuru 24. Oktobris 2002. Gads. Bet spriežot pēc papīriem, kas nāca līdzi, mēs mocīti nopirkām no kunga vārdā Rolf Kīfers, un viņš viņu ir ieguvis martā 90. Gadā, bet ieraugot šo te dokumentu, nu, laikam tagad, kas dzen mašīnas no Vācijas, nezinu, kas tāds ir, tas ir tas savā laikā vecajiem brīfiem, te ir dokuments, kas norāda, cik ta gara mums ir tehniska apskata. Un tehniska apskata līdz septembrim 90. Gadam, tas spriežot un redzot šos papīrus, es varu droši apgalvot, ka viņš ir nopircis, kur viņu martā. Septembrī viņam beidzās tehniska apskata un, principā, praktiski viņš no 90. Gada beigām ar to moci nav braucis. Mums ir kolekcionāra piedāvājums. Te gribētos vēl pieskārties sludinājumam. Parasti mēs šos te sludinājumus, kur pat nav naktīts, ne telefons, nekas, nu, parasti tas izskatās pēc viltu sludinājuma. Nu, redziet, te ir tikai pliks, kā lai saka, pasta indeks. Bet, nu, reku rezultāts ir. Mēs uzrakstījām viņam pastu. Jā, tas tik tiešām izrādās ir bijis patiesas versijas variants piedāvājums. Un te sludinājumā minēts, ka šīs te aparāts ir pirms 25 gadiem restaurēts. Nu, te jūs redzat, kad arī izrādās, šis nav vienīgais vecāko gada aparāts, ir kaut kādi 30. Gada aparāti vesti, kaut kāds te pavisam nesen mēs arī motormuzejam apgādājām automobili no Zviedrijas. Nu, ja kādam kas vajadzīgs, jūs taču zināt, kur mēs atrodamies. Lai visiem laba nedēļas nogala!